sanāca astoņas, kā pirmā svarīgākā mums likās. Tāda vieta, kur var pulcēties un darīt savas lietiņas, pilnīgi visi inkubātora dalībnieki, vai tā ir kopēšana, vai tā ir printēšana, vai tie ir kaut kādi darbi, kam ir vajadzīgas lielas virsmas, lai tas nav jāsagādā katram pašam, tad tā ir kaut kāda kopīga vieta. Un tur arī būtu bibliotēka, kur tikt vai pasūtīt, vai apnest dažādi interesanti materiāli, kas būtu noderīgi ne tikai pašam sev, bet arī citiem. Tad tā ir inkubātora lokomotīve. Jeb vadību vai cilvēku kopums, kas tā kā vēl uz priekšu pabaksta, pamotivē visus inkubātora dalībniekus, nu tā kā tāda māte, varētu teikt. Tad mums, mūsuprāt, bija ļoti svarīgi izveidot inkubātoru uzņēmumu preču un pakalpojumu tirdzniecības centru, kur nonākt visas tās jaukās lietiņas, kas tiek saražotas, kur varētu vienkopus iepazīties visiem pakalpojumiem, ko šeit ir iespējams iegūt. Tālāk, mums ļoti svarīgi likās, ka varētu veidot kolektīvos apmaiņas braucienus, piemēram, uz citu valstu šādu veidu inkubatoriem. Tiem pat nav jābūt viens nozaršu uzņēmumiem, mēs vienkārši aizbraucam, piemēram, uz Zviedriju, izplūstam par savām interesēm, vakar apvienojumās, vēl kaut kāds prāta vētras, tad braucam mājās. Tālāk mēs arī esam domājuši par bērniem, kas laikam māksliniekiem ir svarīgi, lai viņi ir strādāt, tad viņš ir kur nolikt un viņiem droši. Tālāk ir iekšējā tīklošanās, jo bieži vien ir tā, ka nu, šeit noteikti ļoti daudz labas lietas, vienkārši viens par otru nezin. Tieši, ko mēs varam iegūt viens no otra, lai tas nav tikai sarakstiņš kaut kur ar uzņēmiem strīpiņā, bet nu, kad kādam ir kaut kas jauns, tad par to tiek pastāstīts un tam līdzīgi. Tad tas ir vispārējais inkubātori kaut kādas sabiedriskās attiecības, lai informētu par inkubātoru kā tādu, un arī, lai katram ir tāds lepnums par to, ka viņš ir inkubātora sastāvdaļa. Un tad jājauca dažādas izklaides vietas kā basēns uz jumta un tam līdzīgi.